Re, viss ēters ir te! Rīgas koncertzāles jeb filharmonijas būvniecībai izsludināts startautisks metu konkurss. Tā dalībnieki aicināti piedāvāt idejas jaunajai koncertzālē Rīgas kongresu nama vietā. Konkursa mērķis – iegūt labāko, pārdomātāko un ilgtspējīgāko risinājumu filharmonijai. Ideja konkursu paredzēts pabeigt jau šā gada laikā. Metu konkursa žūrijas komisijas priekšsādātājs Gatis Didriksons no saviem kolēģiem izvērtēšanas procesā cer sagaidīt profesionalitāti un lielu kompetenci. Lai mēs tiešām esam jau lietas kursā par to, kas šeit ir jārada, manuprāt, tas, teiksim, pat arhitektiem nozīmē pamēģināt, nu, paskatīties kaut kāds, kā mēs šo vietu varētu radīt, lai mēs tiešām esam lietas kursā par to, par niansēm, lai no pirmās dienas mēs varam strādāt atbildīgi un panākt šo rezultātu labāko mūsu pilsētai un valstī. Kad metu konkurss būs beidzies, tam sekos līguma noslēgšana par projektēšanu un būvniecību. Pašlaik optimistiskākie scenāriji paredz, ka filharmonijas celtniecība varētu sākt 2027. Gadā. Pat labam tas vēl skaidri nav zināms, tomēr koncertzāle pilsētai varētu izmaksāt no 50 līdz 70 miljoniem eiro. Tālēš Rīgas mērs Mārtiņš Staķis.